Šitā ir pirmā reize mūžā mēģinu stabulēt, un tas ir paldies milzīgs šai dienai, ka tāda iespēja radās iemācīties mūsu cenšu prasmi. Tonī nokļūt saskaņā ar augstāko spēku. Un es jūs uzrunāt saicināju, lai gan visi mēs esam noguruši, ja? Tāpēc, kad mēs nu esam nodibinājuši Latviešu biedrību. Tāpēc, ka mums ar Rīgas Latviešu biedrību nekā nebija gana. Un nu viņa ir. Un mums latviskā dzīvesveida kopējiem tagad ir trauks, kurā mēs varam to dzīves ziņu ielikt valsts sistēmā. Ja? Jo šobrīd mūsu dzīves ziņa valstī netiek izmantota. Ja? Un mūsu bērni pat ir izbraukuši. Un mums ir jāatrod veids, kā tūlīt pat viņus dabūt atpakaļ, lai mūsu bērni mūsu sētās kuplas ģimenes veidotu. Un Latviešu biedrība, tas ir tas trauks, tā ir tā organizācija, caur kuru arī Latvijas valsts veidojās gandrīz 100 gadus atpakaļ. Un tagad mēs varētu viņu atgūt caur Latviešu biedrībām katrā pagastā. Katrā novadā, kā tas bija agrāk. Un tāpēc padomājiet labi, ja? Tagad mums būs robežos, un mēs brauksim tūlīt pat uz to Latviešu biedrību, kas ir lauku viensēta. No Ulmaņa laikiem būvēta. Un tajā mežā var veidot gan krustapiņu, gan vedību hāli, gan tur ir vairāki altāri. Tur ir skaisti akmeņi, pilni ar enerģiju, gaismu, ar kuru jūs katrs varat savu sētu pielādēt paši. Šī sēta, uz kuru mēs tagad brauksim, ir kā prototips latviskam dzīves stilam, kā mēs to atgūsim katrā sētā. Bet lai mums būtu resursi tādu sētu iegādāties katram, mēs pirmām kārtām veidosim šos rituālus, kurās mēs esam saskaņā ar augstāko spēku. Otrām kārtām mēs atgūsim savu darba augļu apmaiņas mehānismu, kas ir mūsu nauda, lai mēs viņu paši pārvaldītu. Kā mēs to izdarīsim? Tas uzreiz uzplaukums būs. Bet tikai tad, ja mums būs latviešu biedrības, kuras latvisko dzīvesziņu ieviesīs visā valstī. Un tāpēc, mīļie, mums ir izdevies izveidot lepnu valdi ar Valdi Šteinu, Margarita Šteinu, Inesi Klibiķi, Edvinu Čulkstānu, Malu meistaru, un es arī tur kalpoju ikdienas, lai mūsu tautas auglība paceltos nebijušos līmeņos, lai visas auglīgās grūtas, lai atgriežās un šeit sētās saimnieko. Bet tāpēc mudinu nesaukt vienam otru pa kungiem un kundzēm. Tā nav mūsu uzruna. Mēs esam saimnieki. Saimnieks, saimnieki, tā mēs latvieši esam viens otru uzrunājuši, alleži, tūkstošiem gadu. Un tā mēs tagad atkal runāsim. Un mums ir mājaslapa labie.lv, saīsinājums no latviešu biedrība ir labie. Un labi mēs esam, un mīloši, un visas nedienas mēs risināsim mīļi, mierīgi un zinātniski. Un ar vienu pašu zinātnisku modelēšanas iekārtu, es esmu jau tikusies ar augstskolu vadību, ir iespējams izveidot jaunas iekārtas mehānismu, kur
burtiski pēc viena referenduma var uztaisīt visu kārtīgi labu valstī. Ne tikai tur uzlabot kaut kādas nelielas lietas, bet visu uzreiz. Burtiski gada laikā var uztaisīt, ka šeit būs vēl labāk nekā Ulmaņa laikos. Un ar to mēs strādāsim, mīļie. To mēs varam. Un Laura Riekstiņa, kas šeit ir atbraukusi, to zin. Un Irēna Saprovska, to zin. Mēs jau sen ar to strādājam. Un Vītola Jānis, mēs jau sen ar to strādājam. Un lai mums izdotos, galdi jūs gaida klāti. Pa Sirgundas ceļu dodamies uz Latviešu biedrību. Protams, līdzekļu mums pagaidām vēl nav. Tur viss ir vēl nerestaurēts, bet toties kartupeļi ir ekoloģiski, pupas tāpat. Un biespiens ir no govs, ne no šīs, kuras te bija, bet no Anniņas un Inetas, kuras man zvana, jo galdi ir klāti un kartupeļi ciesti. Ja? Un es jūs izvedāšu pa to sētu. Un ieiesim mežā, parādīšu jums gan krustabiņu, gan vedību halles, gan altārus. Un ļoti gaidīšu jūsu vērtējumu, kā attīstīt to visu. Ja? Lai mums būtu prototipi mūsu tēvzemē, kā latviski dzīvot saskaņā ar Dievu, ar Māru, ar Laimu. Un ar Dievu padomu un savstarpējā saskaņā. Tas mums noteikti izdosies. Milzīgs paldies par šodienu. Un es vēl tikai gribu pateikt milzīgi paldies Zilavotiem, Māras Lokam, un Saprovskām un Agnijai. Arī uz visām četrām pusēm paklanīties. Un bez viņām, protams, šis varenais ievads mums nebūtu izdevies. Bet pati doma tomēr nāca no Latviešu biedrības, un mēs viņus uzaicinājām. Un robežos atsaucīgā pašvaldība sagādāja mums šīs iespējas. Un strādāsim vienā ritmā, jo mūsu problēma ir, ka mēs dziedāt, dziesmas mums ir, bet kā iegūt varu, vara pieder tautai, ja? Tas mums vēl ir jāmācās. Un tur nu mēs veidosim to varas skolu, ja? Un labie.lv, tā mājaslapa, caur kuru varēs skoloties. Tas nebūs tikai folkloras skološana, bet tā būs zināšana, ja? Jo mēs zinām, mums nav jāmin, mēs zinām, kā mums bērniem sagādāt labu dzīvi un visiem pārējiem. Un tagad mēs to izdarīsim. Lai top! Lai top! Un tagad man mašīna ir sudrabains Audi ar divām koka plāksnēm uz jumta. Tagad ļoti viegli atšķirt. Un, vārds sakot, vēlreiz atgādināšu Sirgundas ceļš. Tas ir arī uz robežiem. Tagad no šitās puses pabrauc garām. Vai izdarīsim... Var braukt abi ceļi labi, gan pirmais, kas iet uz pašvaldību, gan otrais, kas iet uz Sirgundu. Viņi abi satiekas un pat taisno iet tālāk uz Sirgundu, ja? Un līdz Ceriņiem, gan māja, gan autobusu pietur, saucās Ceriņi. Apmēram 3,5-4 km. Un pa labi iegriežam iekšā. Tur ir šilte villas muiža. Cauri villas muižai maziņš ciematiņš izbraucam cauri. Šilte beidzas villas muiža. Un pie šiltas beidzas villas muiža 7 tonnas. Uzreiz vēlreiz pa labi, līdz galam, tur ir izumi. Interesants vārds izumi. Bez maz vai izumiķiļna. Tu brauc pa priekš, mēs tev vēl pakaļ. Nu jā, bet ja kāds nozaudējās, tad var zvanīt 298-11064. Es varu vēl trīs braucējus paņemt līdzi tavā mašīnā. Jā,
saorganizējamies. Nu, ko jā, kaut kā, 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 kaut